Vitenberga kungs, jūs bijāt šodien tas vienīgais, kas arī kāpa tribīnē un runāja par šo jautājumu un aicināja atbalstīt tātad turpināt samazināto likmi jau minētajiem produktiem arī nākamajos gados un vēl arī paplašināt to loku ar gaļu, zivīm, nu, respektīvi visiem tiem pamata pārtikas produktiem. Šī gada aprīlī, ja nemaldos, kaut ko ļoti līdzīgu Saeimā piedāvāja ZZS, toreiz Nacionālā apvienība to neatbalstīja. Kas ir mainījies, ja neskait to, ka jūs tolaik bijāt koalīcijā, bet tagad esat opozīcijā? Nu, jāsaka, ka vienmēr arī esot koalīcijā ir svarīgs, ka ir tādas iekšējas attiecības labas starp koalīcijas partijām un arī uz budžetu ejot ir skaidrība par to, kāda varētu būt šie kompromisi. Ja? Un Nacionālā apvienība strādājot koalīcijā ir panākusi gan samazināto PVN likumu gramatām, abonētai par presei. Par šo konkrēto Vitenbergs. Es gribētu teikt, ka katru gadu mēs arī esam noturējuši to spiedienu par svaigiem augļiem, dārziņiem, nogām. Šī likuma vienmēr ir tikusi saglabāta, tā ka es teiktu, tas bija prioritāri un uz budžeta sarunām mēs bijām jau ieskicējuši to, ka mēs runāsim par pārējām produktu grupām, tā ka mēs šajā gadījumā neveicām ātri startu šāvienu, ja, bet mums bija skaidrība, ka budžeta sarunās mēs par šo noteikti runāsim un cīnīsimies. Bet kāpēc Nacionālā apvienība to neatbalstīja pavasarī tad, kad ZZS to rosināja? Un tajā situācijā mēs gatavojamies budžeta sarunām, katrai ministrijai bija iesniegts savas prioritātes un arī mums kā partijai bija skaidrs, ka budžeta sarunās mēs šo aktualizēsim. Tā ka šajā gadījumā mēs redzam, ka nu, jaunā koalīcija šo jautājumu nav izrazījusi dienas kārtībā, tādēļ mēs no savas puses redzot to situāciju, ka vēl aizvien inflācija šiem produktiem ir pietiekami augsta, aptuveni 10%, ja, mūsu cilvēkiem pirktspēja nav uzlabojusies, tā ka šis ir tas brīdis, ka mums sabiedrībā ir jāpalīdz. Ropiņkungs ZZS ne tikai pavasarī rosināja to, ko es jau minēju, bet vēl arī vasarā, šķiet jūlijā, pat prasīja zemkopības ministra demisiju, pamatojot tieši uz to, ka nav izdevies samazināt pārtikas cenas, piesaucot arī PVN samazināšanu. Un šodien jūs pats, arī vispārējie no ZZS atturās, un kas jums ir mainījies? Precīzi jau norādījāt, patiesībā nekas nav mainījies. Gribu piezīmēt, balsojums mainījies. Gribu piezīmēt, ka samazinātais PVN Latvijā raksturīgiem logām, augļiem un dārziņiem ir ZZS panākt lieta vispār. Tā ir mūsu priekšvēlēšana programmā. Mums ir kongresa rezolūcija par to. Un pavasarī un vēl vasarā, tad, kad bija laiks par to domāt, mēs to citīgi kolēģiem atgādinājām, norādījām, ka tas ir jādara. Un rudenī? Rudenī mēs esam saņēmuši iestrādnes budžetam. Budžeta gatavošana ir garš, sarežģīts un gan birokrātisks process. Tas, ka mūsu pozīcija nav mainījusies, ir skaidrs. Mēs šobrīd joprojām uz to uzstājam un aktīvi strādājam, meklējam veidus, kā to panākt jau šajā budžetā, bet nu, necaur šādām populistiskām metodēm. Bet Ropeņu kungs, jūs iesniedzāt priešlikumu, pēc tam jūs kā savas frakcijas vārdā viņi pat atsaucāt budžeta komisijā tieši par samazināto PVN likumu. Ja, tā situācija mainījās ļoti krasno. Un tad tas, kā ZZS to darīja pavasarī, tā bija populistiska metoda, tad es saprotu, jūs tagad atzīstat? Nē, tas bija laicīgs priekšlikums, lai laiks budžeta paketē to iestrādāt. Nu, Vitenberga kungs vēl visu vasaru bija ministra kabinets vēl visu vasaru strādāja līdz pat septembrim. Tur bija visas iespējas šo te budžeta pakāpi iestrādāt. Nu, tas ir tas, ko šobrīd saka Zaļo zemnieku savienība, ka šobrīd vairs neko nevar pagūt, izmainīt, jo tā ietekme, kas ir šim nodoklim, jau ir ielikt, ierēķināt tajā, kā nākamā gada nauda tiek sadalīta, nu tad ir jautājums tiem, kas varbūt tad varēja pagūt. Kādam taču vajadzēja varēt pagūt? Nu, es uzskatu, ka tā ir vienkārši atruna, ja, jo laiks vēl pietiekami daudz, budžets nav iesniegts Saeimā, ja tikai ir iespējas rēģēt. Un šajā gadījumā mēs runājam par augļiem, dārziņiem un ogām. Ja, tad šī likme jau šobrīd ir samazināta. Runa vienkārši ir par to, ka jaunā koalīcija to grib palielināt. Tādējādi palielinot cenas veikalu plauktos par nu, visteikt, vidēji 15%. Ja, tā ka šajā gadījumā te jau nav runa par kaut kādiem nepieciešamiem papildus līdzekļiem. Nu, lūk, Vitenberga kungs saka, ka varēja paspēt, un es gribētu vēl pievienot arī to, ka jau attiecībā uz šī gada budžetu, ko apstiprināja tikai martā, mēs par daudz ko dzirdējām šo atrunu, ka vairs vienkārši nevar paspēt. Un tagad ar šo budžetu mēs atkal to dzirdam. Divus gadus pēc kārtas nenotiek pilnvērtīgs darbs pie budžeta politisko peripētiju dēļ? Es to gluži tā neteiktu.
Šoreiz mēs pirmkārt izvēlējāmies budžeta kontekstā iet nevis ar tehnisko budžetu, bet nu, tiešām palaist to laicīgi, lai iestādes, lai pašvaldības var reiķināties to, kas mums sagaida nākošajā gadā. Un, nu, tas ir tas kompromiss, par ko mēs pieņēmām. Nu, attiecīgi tieši uz šo konkrēto PVN samazinātā PVN saglabāšana taisnība. Nu, vasaras gaitā, kad budžeta pamatrāms tika salikts, šie te papildus ieņēmumi ir iebudžetēti un šobrīd nu, ir lielais izaicinājums, kā to pa galvu, pa kaklu mēģināt vēl saglābt kaut kā. Bet sakiet, Rokpeņkungs, vasaras vidū, kad arī jūs vēl vērsāties ar šo demisijas aicinājumu, nu es teiktu, ka toreiz pat jūs kā opozīcijas partija bijāt tuvā koalīcijā, kā varbūt koalīcijas partneri, tieši ZZS toreiz notika sarunas ar potenciālajiem jaunās koalīcijas partneriem par dažādiem jautājumu blokiem. Jūs toreiz gājāt kā ar savu prioritāti, ka mums ir svarīgi šo samazināt, citādi mēs valdībā nemaz neejam. Sarunas bija par to, lai es saprastu, kādi mēs būsim komandas spēlētāji. Mēs tādi esam, mēs to esam apliecinājuši un pierādījuši. Tai pašā laikā jāsaprot, ka ministriju vadībās joprojām bija Nacionālās apvienības ministri, joprojām bija apvienotā saraksta ministri, un tur nu, mēs maz ko varējām ietekmēt. Nu, finanšu ministrs droši vien bija atslēgas persona šajā visā, bet Vitenbergkungs, jūs jau tagad teicāt, ka nu, tātad, tas ir ierakstīts arī šajā jūsu priekšlikumā šodienas, ka ja atstātu spēkā šobrīd samazināto nodokli, nākamajā gadā tādu pašu tur jau tā budžeta ietekme nekāda nebūtu. Uz jautājumu, kāda ir budžeta ietekme, jūs šajā priekšlikumā rakstāt nekāda, bet jūs taču piedāvājat paplašināt šo loku, iekļaut tur vēl citus pārtikas produktus. Tam noteikti ir budžeta ietekme. Kāpēc jūs to nerakstat priekšlikumā? Kāpēc jūs to noklusējat kaut kādā ziņā? Nē, mēs nenoklusējam. Katru gadu ejot budžeta sarunām Nacionāla apvienība ir aicinājusi pārskatīt šos nodokļus, jo minēja grāmatas abonēto presi arī augļu dārzeņu šis regulējums laikā, kad arī mēs kā politiskais spēks vadījām zemkopības ministriju, mēs par to cīnījāmies un tas vienmēr bija ļoti sarežģīti arī iepriekšējā koalīcijā. Šodien priekšlikumā pie ietekmes uz budžetu rakstīts, ka nebūs. Nu, es teiktu tā, ka par šo sadaļu es vēl gribētu pabeigt par pārējām šīm preču grupām, kuras cilvēki izmanto ikdienā. Mani kolēģi Zemkopības ministrijā jau bija sagatavojuši šo priekšlikumu pāris gadus iepriekš. Un es teiktu tā, ka Zemkopības ministrijā, strādājot speciālistiem un ir vērtējot to ietekmi, kāda ir bijuši augļiem un dārziņiem, uz to, ka šī nozara ir samazinājusi ēnu ekonomiku, ja, gan uzņēmumu palikuši vairāk, kas maksā nodokļus, vairāk nodarbinātie nozarē, ja, tā kā virkne uzlabojumu. Un es teikšu godīgi, ka mums nekad nav sakartuši šie aprēķini ar finanšu ministrijas ierēģiem, ja, kuri tā bezkaislīgi pieiet uz savām Excel tabulām, un viņi nav gatavi risināt jautājumus, kas skar mūsu sabiedrības pirktspēju, uzņēmumu konkurētspēju. Ja, tā kā, jā, tad, es zinu par šo sadaļu. Tad, ja nesakrīt aprēķini, tad var ierakstīt, ka nekāda ietekme uz budžetu. Nē, nu šajā gadījumā par augļiem dārziņiem mēs bijām ierakstījuši, ka te nav fiskāla ietekme, skaidrs, ka pārējai šai sadaļai būtu fiskāla ietekme, bet šobrīd pateikt, cik tā ir liela, tad būtu savas skaitļi, kuras es sauktu, ja arī kolēģi, protams, Zemkopības ministrijā to bija vērtējuši, ja, bet tas nesakrita ar finanšu ministrijas aprēķiniem, un viņi iepriekšējās budžeta sarunās šo mūsu ierosinājumu nav atbalstījuši.